Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no Jesajas grāmatas 9. Nodaļas, kas ir arī viens no šai nedēļai paredzētajiem svēto rakstu pārdoma tekstiem. Jesajas grāmatā ir rakstīts: tauta, kas staigāja tumsā, redzēja svarenu gaismu. Tumsības zemes mītniekiem atspīdējis gaisma. To tautu tu vairosi, darīsi lielu prieku. Tie priecāsies tavā priekšā, kā mēdz priecāties par ražu, kā gavilē dalot valpījumu. To jūgu, ko tā nes, un nūju, kas tai uz pleciem, spieķi, kas rokā apspiedējiem, tu satrieksi kā Midjāna dienās. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Neviens no mums dzīvē cauri neiziet neievainots. Mums visiem trāpa. Gribam to atzīt vai negribam, apzināmies vai neapzināmies. Jau bērnībā daudz piedzīvo, kā tas ir, kad ar tevi apietas netaisni un bez mīlestības. Kad tiek piedzīvots atraidījums vai arī tu kļūsti par istumto un outsideru. Daudzi ir cietuši no ķermeniskas un dvēseliskas vardarbības, vai nu ģimenē no vecākiem vai brāļiem un māsām. Dažkārt mēs esam savu klases biedru vai skolotāju ievainoti. Vai tiekam ievainoti arī no kādiem draudzes vai baznīcas pārstāvjiem? Iespējams, ka tā dēļ ir sašūpojusies mūsu uzticēšanās cilvēkiem un Dievam. Un šādi aizvainojumi un apbēdinājumi atstāja pēdas. Pat tad, ja esam to visu aprakuši sevī ļoti dziļi. Arī tad sekas paliek, ja mēs to visu vairs neapzināmies vai neatceramies. Ievainojumi atstāja pēdas. Tas ir fakts, un attiecībā uz to nav nekādu alternatīvu faktu. Tā kā visi mēs esam cauri dzīvē ejot ievainoti, visi mēs nesam sevī šo ievainojumu pēdas. Dvēselēs un dažkārt arī ķermenī. Un tad, kad mēs atrodam šo veco ievainojumu pēdas, kad mēs atkal tās uzejam vai uzožam, mēs atkal sastopamies ar senajām sāpēm. Tad no mums izvaužās pārmetumi tiem, kas mūs toreiz sāpināja. Mēs atkal sajūtamies kā upuri. Mūsos uzjundīja atriebības augs, vai arī mēs atkal sajūtamies mazi un bezpalīdzīgi, kādi bijām toreiz. Un tad mēs darām visu, lai sajustos lielu un spēcīgi. Varbūt mēs saviem pārdarītājiem piedotu, taču tas nav tik vienkārši. Mēs varam to izdarīt ar galvu, bet ne ar sirdi, un kādreiz arī ne ar savu ķermeni. Un tajā pat laikā mēs zinām vai nojaušam, ka bez piedošanas, bez tās piedošanas gaismas un izlīdzināšanās, mūsu ievainojumi nekad nebūs patiesi dziedināti, jo ne visas brūces dziedē viens pats laiks vien. Taču lūgt piedošanu vai piedot netaisnību kādam citam, bieži tu uzskati par tādu kā vājumu pazīmi. Tā piemēram jaunizceptais Amerikas prezidents kādā televīzijas pārraidē sacīja, ka viņš nav drošs vai jebkad dzīvē būtu lūdzis Dievam par kaut ko piedošanu. Bet tas, kuram piedošana nav nepieciešama, visticamākais arī pats nemāk un nespēj piedot. Un tad mēs varam ar baisām priekšnojautām iedomāties, kāda gan varētu izskatīties pasaule, kurā vairs nepastāvētu piedošana un līdzcietība. Piedošana ir Bībeles centrālā tēma. Taču kādā veidā tas notiek? Piedošana lūgt kādam citam, piedot, to taču ir vieglāk pateikt nekā izdarīt.
Mēs zinām, ka jo īpaši Jēzus vēsts galvenā tēma ir piedošana. Viņš dod saviem mācekļiem uzdevumu piedot grēkus, dziedināt slimos, izdzīt ļaunos garus. Jēzus to visu redz kā vienu veselumu. Ķermeniskajām ciešanām nereti ir dvēseliski iemesli, to zina arī mūsdienu modernā medicīna, kur aplūko cilvēku kā vienotu sistēmu. Nepiedota vaina cilvēku spēja padarīt slimu, tā saindē attiecības, izdzen labo garu un atmosfēru no ģimenes un arī kādām sabiedrības daļām. Reiz Jēzus sacīja kādam paralizētajam un novēmētajam, tavi grēki ir tev piedoti. Un viņš kļuva vesels. Piedošana ir dziedināšanas un atbrīvošanās atslēga. Tā arī ir labā vēsts, evaņģēlijs. Tēvreiz lūkšanā mēs lūdzam mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un visnotaļ skaidrs, ka te nav runa par naudas parādiem, bet par to, ka mēs viens otram un sev esam piedošanu parādā. Jēzus šos vārdus lika sacīt saviem mācekļiem, kad viņi vairs nezināja, kā lūgt. Jūs drīkstat, tu jums vajag lūgt pēc dienišķās maizes un arī pēc piedošanas. Tā ir tā mums nepieciešamā divkārtā barība, ķermeni maize, bet dvēselē piedošana. Un mums ir ne tikai jālūdz par to, vai mums piedod. Jēzus vienmēr ir uzsvērs, ka pastāv iekšēja kopsakarības starp Dieva piedošanu mums un mūsu gatavību piedot citiem cilvēkiem, kuri mums ir pāri nodarījuši. Jo piedošana nav nekāda vienvirziena iela. Tā ir tāda liela māksla, patiešām liela dzīves māksla. Un tā kā piedošana ir evaņģēlija centrālā atslēgas tēma, varētu domāt, ka baznīca 2000 gadu laikā ir visu paveikusi, lai cilvēkiem parādītu visus iespējamos instrumentus un ceļus, kādā veidā iespējams nonākt pie piedošanas un izlīdzināšanās. Dievu un cilvēku izlīdzināšanās lietā baznīca ir atradusi un izkopusi daudzus rituālus, nu, piemēram, grēksūdzi. Es atzīstos savos grēkos un priesteris tad pasludina man piedošanu. Tā tas kaut kādā veidā notiek arī pie mums. Mēs sākam to katrā dievkalpojumā. Dievu un cilvēku attiecībās tur ir kaut kas darīts. Daudz darīts. Bet kas notiek cilvēku savstarpējās attiecībās? Upura un barmākas attiecībās. Tur var būt vēl daudz, kas jādara. Jo pāri nodarījumi, grēki, vainas, taču tikai no vienas puses, tikai virspusē raugoties ir tāda juridiska tēma. Kādam nodarīts pāri, likums ir pārkāpts, upurs uzrakst tiesniegumu, likums arī noķer vainīgo, tiesa notiesā, un viņš tagad kādus gadus sēž cietumā. Taču tā ir tikai virspuse. Pārdarījumi, grēki, vainas. Taču vispirms ir attiecību traucējumi un sabrukumi. Naids, cietsirdība, sastingums, iekšējs. Tas ir grēka, pārdarījuma, nozieguma rezultāts. Mīlestība ir apstājusies. Sastingus. Dialogs vairs nav iespējams. Attiecības sabrukušas. Mīlestība ir bloķēta, tā vairs nespēja plūst. Uzticēšanās ir beigusies. Kādā veidā iespējams jauns sākums Dievu un cilvēku starpā, to mēs varbūt zinām ar galvu. Bet kādā veidā iespējams jauns sākums cilvēku starpā, tur mums vēl daudz jāmācās. Kā apgūt šo prasmi, šo mākslu, kā to iemācīties. Viens no lieliem piedošanas skolotājiem ir kāds ārsts un psihiatrs Konrāds Štaus. Viņš ir uzrakstījis grāmatu Piedošanas dziedinošais spēks. Tajā viņš apraksta viena garīga un terapeitiska piedošanas procesa stadijas. Viņa models ir pārbaudīts un daudziem cilvēkiem palīdzējis noņemt no pleciem senās nastas,
vai kā mēs sacījām, dzirdējām lasījumā, jūgu vai nūju, ko tu nes šīs nastas noņemt un tā vietā vai palikt upuru lomā un citus vainot savā, jā, savā, par savu dzīvi un savās nelaimēs, ņemt savu dzīvi savās rokās un uzņemties par to atbildību. Jo tieši tā tas arī ir. Tas, kurš nespēja piedot, grib, negrib. Uz visiem laikiem paliek joprojām upuris. Un tas nozīmē, ja tu esi upuris, tad šim varmākam un pāredarītājam, kaut varbūt tas jau sen mirs, joprojām ir vara par tavu dvēseli. Jo kamēr tu esi upuris, tikmēr varmāka pāredarītājs viņam ir vara pār tevi. Tikai tas, kurš spēja piedot, ir beidzot nostājies uz savām kājām un pats uzņēmies atbildību par savas dzīves laimi. Piedošanas process iesāks ar to, ka mēs atceramies tos atslēgas notikumus, kuros mēs tikām ievainoti. Mēs iztēlojamies cilvēku, kurš mūs ir apbēdinājis, aizvainojis, ievainojis, darījis mums pāri. Nu, varbūt negluži visu uzreiz, kas mūs ir dzīves garumā mocījis, arī šī atcerēšanās ir tāds ilgs uzdevums. Smags, grūts, to iedomāties, to cilvēku. Konrāds Štaus saka, piedošana iet nevis garām ievainojumam, bet gan taisnitam cauri. Un ievainojumā radušās jūtas, sāpes un bēdas un dusmas un niknums ir kaut kas pilnīgi normāls, ko mēs piedzīvojam. Un tās ir jānosauc vārdā, un tām ir jātop izpaustām. Ja tas notiek, piemēram, kādas atbalsta grupas ietvaros vai varbūt kādā, nu ja tāds būtu, piedošanas seminārā, tad katram tā dalībniekam būtu vispirms jānonāk pie skaidrības par tādiem jautājumiem, kā, nu, kam es gribu piedot? Kas man ir ticis nodarīts? Tieši kas? Kas man ir skārs visvairāk? Kas ir tas vissliktākais, kas ar mani ir noticis? Un tad var darīt tā, ka, piemēram, grupas vidū var novikt tukšu krēslu un iztēvoties, kā šī krēsla sēž, tas tavs varmāk un pārdarītājs. Un tad tu tajā drošajā telpā vari visas savas jūtas izgāzt laukā, izteikt, izkliekt, izpaust visos iespējamos veidos. Kas bija tas netaisnīgais? Kas bija tas, uz ko es esmu dusmīgs? Kas man ir sāpinājis? Ko es gribēju, bet kas nenotika? Tas viss palīdz manas bēdas un sāpes aktivizēt, jo visam ir jātop atdzīvinātam un visam ir jātiek no manas laukā. Visam tam, kas manī pēc šī aizvainojuma ir nosēdies, sacietējis, pārakmeņojies, tam visam ir jātop atdzīvinātam. Kas ir tas, ko mēs teiktu savam vai saviem pārdarītājiem? Kas ir tas, ko mēs viņiem iesviestu sejā? Kā mēs viņus apsūdzētu? Ko mēs viņiem pārmestu? Vai to darīt obligāti nav nepieciešams organizēt kaut kādu piedošanas semināru? To no sevis dabūt laukā ir iespējams arī varbūt citādāk. Varbūt uzrakstot tam cilvēkam vēstuli, arī ja viņš jau ir miris. Un pat ja tā vēstule tā arī paliks nenosūtīt, tā tomēr palīdzēs mums nosaukt vārdā savus ievainojumus. Un tas, ko jūs šajā vēstulē rakstīt, tam nav jābūt pārdomātam, korektam, labam. Jo te runa ir par jūtām, te runa ir par to, vai to no sevis dabūt laukā. Un starp citu mēs pazīstam šādus vaimanu vai apsūdzību vēstules. Piemēram, tādu ļoti garu vēstuli reizi uzrakstīja savam tēvam pazīstamais rakstnieks Franz Kafka. Viņš piestādīja savam tēvam reiķinus. Taču aiz tiem skarbajiem vārdiem pārmetumiem slēpās ilgas tikt mīlētam un saprastam, ilgas pēc izlīdzināšanās. Izvilkums no šīs vēstules un arī tādu rakstu par to jūs varat, piemēram, izlasīt portālā Satori. Mazliet nocitēšu šo vaimanu vēstuli, ko rakstīja Franz Kafka savam tēvam.
Kafka rakstīja, tavs ķermenis mani nomāca. To viņš rakstīja atceroties gadījumu pie baseina, kad pārģērbjoties pirms peldēšanas tēva kuplās miesas priekšā, Frants jutās kā vārks, apskatēja izstādīts skelets, kuram ir bail no ūdens un kurš nespēja adrināt brašās kustības. Manā sacīs, tu vienmēr esi bijis tirāns, kura tiesības uz varu garantē nevis darbi, bet persona. Vismaz tā man likās. Kā tintes traips, kas izplūst uz pasaules kartes, savā varā pārņemdams arvien jaunas teritorijas, Kafkas tēvs aizņēma pilnīgi visu dzīves telpu, neatstājot Francam ne mazāko stūrīti. Nespēdams adarināt tēvu, Kafka vainoja sevi, un kā viņš pats rakstīja, tevis dēļ es zaudēju pašpaļāvību un tās vietā iemantoju pašpārmetumu bezgalīgo nastu. Ja es kaut ko gribu mainīt mūsu attiecībās, kas izveidojušās īpaši neveiksmīgas, ja es gribu kļūt patstāvīgs, man jādara kaut kas tāds, kam vispār nebūtu nekāda sakara ar tevi, ja vien tas būtu iespējams. Tāpēc manas precības frifs augstākais un ar iespēju ar vislielāko godu iemantot patstāvību, tomēr tām ir visciešākais sakars ar tevi. Šādu vēstuli. Pirmais solis. Dabūt no sevis laukā visu, kas tev ir pret tavu pārdarītāju un varmāku. Nākamais solis ir iejusties varmākā pārdarītājā. Tas droši vien izklausās ļoti neparasti, bet Konrāds Štauss to dēvē par perspektīvas maiņu. Viņš iesaka identificēties ar pārdarītāja skatu uz lietām. Un pat ja mēs tikai daļēji caur to aptvērtu pārdarītāju motīvus un kaut mazliet sāktu viņu saprast, tad mums būtu vieglāk piedot. Gan jāceras, ka te nav runa par viņa attaisnošanu. Mēs neaizskaidrojam viņa pāridarījumu projām, jo netaisnība vienmēr paliek netaisnība, tā nav mazināma ar kādiem skaidrojumiem. Tādā piedošanas seminārā pāridarītāju simbolizē šis tukšais krēsls grupas vidū. Vispirms apsūdzētājs sēž šim krēslam pretī un izsaka savus pārmetumus un apsūdzības. Un tad viņš pats iesēžas tukšajā krēslā un sāk atbildēt uz saviem pārmetumiem un apsūdzībām. Un izsakot pārmetumus un tad uzreiz nomainot savu vietu pret tukšo krēslu, iespējams piedzīvot dažādas upura un varmākas perspektīvas vienlaikus. Un tādā veidā viņu abu starpā sākās saruna, kuras gaitā mainās priekšstats par pāridarītāju. Proti viņš šis... kas tevi ir tā spiedis un nomācis. Viņš, kuram ir bijusi tāda vara pār tavu dzīvi, ka tu joprojām neesi spējīgs viņam piedot kaut gan pagājušu gadu desmiti, viņš sāk izskatīties vairs netik varens, netik tevi nomācoš. Izrādās, viņš ir parasts cilvēks ar saviem ierobežojumiem, vājībām, ievainojumiem, nastām. Cits starpā Jēzus rīkojas tieši tāpat. Pie krusta viņš lūdza, vai Dievs piedod viņu pāridarītājiem, jo viņi nezina, ko dara. Un šos vārdus mēs esam tūkstoši kā dzirdējuši un nemaz nepadomājam, ka faktiski tas ir ļoti tāds savāds pamatojums piedošanai. Taču tieši tā tas tik bieži notiek, ka tie, kas mums ir darījuši pāri, bieži neapzinājās, ko viņi dara, un neapzinājās, kādas sekas būs viņu rīcībai. Viņa varbūt rīkojās saskaņā ar kādām ārējām vai savām iekšējām normām vai uzstādījumiem, kurus kādi citi cilvēki viņos bija iedzinuši galvās. Varbūt viņi sekoja pavēlēm, kuras neiedomājās apšaubīt vai nedrīkstēja to darīt. Vai vienkārši viņi neapzināti nodeva tālāk to, kas bija nodarīts viņiem pašiem. Jo mēs labi zinām, ka ļoti bieži tieši no upuriem dzimst varmāks. Jo viss, kas mums nav piedots un izvīdzināts, viss, kas mums ir izdarīts, to mēs kaut kādā veidā neapzināt nododam tālāk nākamai paudzē vai sev apkārtnei. Patiesībā tā varmāks var turpinās.
vairāk nekā tikai vienas paudzes ietvaros. Un pēdējā piedošanas fāze ir garīga. Iespējams, tā varētu notikt kādā svētā vietā, pie altāra vai baznīcā vai kaut kur tā. Jo tajā ir runa par vien tālāku perspektīvas maiņu. Es upuris kopā ar savu iedomāto pārdarītāju, mēs tagad kopīgi raugāmies Dievā. Es apzinos, ka Dievs ir žēlsirdīgs. Pat vecā derībā Dieva žēlsirdība vienmēr ir stiprāka un paliekošāka nekā Dieva dusmas. Mēs labi zinām līdzību par pazudušo dēlu un ar ko tā beidzās. Un šajā svētajā vietā es cenšos uz sevi, bet arī uz savu pārdarītāju paskatīties Dieva acīm. Ja es būtu šis mans pārdarītājs, ko es vēlētos no Dieva? Dieva būtība ir žēlstība un mīlestība. Ja mēs tai dodam sevī telpu, arī iepretī pārdarītājam, tad var sākties dziedināšanas process visām iesaistītajām pusēm. Un tajā, ka mēs kļūstam žēlsirdīgāk iepretī sev un savam pārdarītājam, mēs kļūstam līdzīgāk Dievam. Un beigās šāda iespējama piedošanas semināra beigās katrs, kurš vēlas piedot saviem līdzcilvēkiem, raksta vēstuli sev no sava pārdarītāja viedokļa, pat ja šis cilvēks jau ir sen miris. Šajā vēstulē iedomātais pārdarītājs atzīst savu vainu un konsekvences, kuras viņa nodarījums ir nodarījis viņam pašam. Vēstule šo nodarījumu sauc vārdā, izpauž pārdarītāju nožēvu un lūgumu pēc piedošanas. Un visbeidzot upuris paraksta ar savu vārdu piedošanas certifikātu. Ar to viņš izrāda gatavību piedot un cik vien tas ir iespējams noņemt no saviem pleciem nepiedošanas nastu. Un tad šādā semināra pašās beigās apsūdzētājs novaš šo fiktīvo vēstuli citiem arī piedošanas certifikātu. Un ir kaut kas pabeigts, ir kaut kas nosvēdzies. Kā es varu piedot arī bez šādiem semināriem un rituāliem, kā jau teicu, to var īstenot vēstules formā, kuru rakstam jau vispirms paši sev. Un uzreiz mēs nemetamies viņu sūtīt tam cilvēkam, jo, ja mēs to uzreiz nosūtam, mēs varam radīt jaunus ievainojumus un kam tos vajag. Vispirms man ir jāpaliek pie sevis un Dieva priekšā. Apzinoties, ka dažkārt ievainojumi ir tik dziļi, ka to dziedināšanai nepieciešams ilgs laiks un ilga pievēršanās viņiem. To nevar paveikt tikai ar gribas palīdzību. Tas nevar tā būt, ka lūk, es gribu un es piedodu, to nevar izdarīt. Tas notiek tad, kad laiks ir pienācis. Kad laiks ir pienācis, tad arī tas notiek. Tas, ko es gribu šovakar teikt, ir, ka piedošana ir process. Tas nav viens vārds. Tā nav tāda gribas piepūle. Tas ir garš process ar saviem posmiem, laiku, iekšēju pieredzi. Un mums nav sevi jāvaino vai jābūt beidīgiem, ka ir kaut kas, ko mēs vēl neesam varējuši piedot. Bet ir svarīgi, lai šis process sāktos. Jo piedošana ir process. Sāktos kaut vai šodien. Jo piedošana cilvēka starpā notiek Dieva žēlstības telpā, kas darbojas tā, kā Dievs to vēlas un kur viņš to vēlas. Un tieši tāpēc mēs arī varam piedot tiem, kas ir jau miruši. Jo piedošana ir process. Un to nevajag un to nedrīkst sasteigt. Tā ir jānotiek īstajā laikā, tad, kad vienkārši mēs esam tam gatavi. Gatavi doties tālāk un nebūt vairs upuri. Tā notiek tad, kad pienāk īstais brīdis, kad žēlstība ir sasniegusi no to līmeni, ka vienkārši viņa kļūst bezgalīgi daudz. Un tas mums jāpatur prātā arī uz tām situācijām, kur mēs esam tie pārdarītāji. Kur mēs lūdzam piedošanu saviem līdzcilvēkiem un bieži vien nesaņemam.
Nav jau tāda garantija, ka mums piedos. Mums ir jāapzinās, ka mūsu lūgumi var tikt noraidīti. Un kaut arī mums ļoti gribētos šos piedošanas vārdus dzirdēt. Un it kā mēs esam gatavi, un it kā jau mēs nekad vairs tā nedarīsim, nesam visu sapratuši. Taču mums jāapzinās, ka tai pretējai pusē tas ir process, tieši tāpat kā mums. Un varbūt mums būs jādzīvo ar izjūtu, ka mums nepiedeva, vai ka mums vēl nav piedots, vai ka mums nespēja piedot. Un vienīgais, ko mēs varam, ir nest šo cilvēku un situāciju Dievu priekšā cerībā, ka kādu dienu šie mezgli tiks atšķetināti un atraisīti. Varbūt arī ne šajā, varbūt tikai nākamajā pasaulē. Visgrūtākais daudziem no mums ir piedot pašiem sev. Neviens no mums neiet cauri dzīvē neievainots. Un neviens no mums dzīvē pārāk ilgi nepaliek bez vainas. Mēs dzirdam, ka Dievs piedod, taču vai mēs to sajūtam? Līdz sirds dziļumiem pieredzam. Arī piedot sev, arī tam ir vajadzīgs ilgs process. Iespējams daudz sarunas. Taču tad, kad tas notiek, kad piedošana izlīdzināšanās notiek, un mēs labi zinām, kad skatāmies kādas filmas, tur, kur tas notiek, tas mūs aizskar. Tur mūsu acīs sariešās asaras. Jo tad, kad piedošana notiek, kad tie mūru neizprost krīt, tad patiešām tas dzīvais mīlestības ūdens atkal izvaužas brīvībā. Un mūsos sāk atkal ritēt mīlestības spēks, un tas kļūst par mūsu būtības asinsriti. Un tad notiek kaut kas patiesi liels. Vai šajā pasaulē vispār vēl kas lielāks var notikt? Varbūt, ka nē. Varbūt tieši tāpēc Jēzus galvenā tēma ir piedošana, un tas ir evaņģēlijas un labā vēsts. Un piedošana var notikt. Piedošana ir iespējama. Un mēs dzīvojam šīs iespējas ēnā un apsolījumā. Āmen.